Re! Viss ēters ir te! Rāņu Nospazīs vasarnīcā Jūrmalā atklāta laikmetīgās mākslas izstāde ar pirmajā mirklī visai nesaprotamu nosaukumu – viscerālās pārejas. Izstādes idejas autori Jana Kukaina skaidro, ka jēdziens viscerāls raksturo dažādas kultūras, ekonomiskās un politiskās norises, ko mēs sajūtam uz savas ādas tiešā nozīmē. Jā, izstādē mēs cenšamies pētīt veidu, kādā veidā mūsu ķermeņi, mūsu jūtas, mūsu šie ikdienas stāvokļi ir saistīti ar to vidi, kurā mēs dzīvojam. Nu, meklējot tādu tuvāku izteiksmi latviešu valodā, nu, tā varētu būt tā kā sajušana ar savām iekšām, jā. Zināšanas, ko mēs iegūstam ar kaulu smadzenēs, ko mēs ar kaut kādu sesto maņu. Izstādē aicināts piedalīties četras mākslinieces. Mētras Saberovas instalācija izceļ identitātes nenoteiktību un performatīvo raksturu. Savukārt Katrīnas Gailes gleznu cikls pievēršas jaunībai un vecumam, veselajam saprātam un saikušanai prātā. Lienas Mackus keramikas skulptūra grupa pēta pārējus starp dzīvo un nedzīvo, humāno un posthumāno. Man ir vieglāk laikam runāt par savām sajūtām, saviem iekšējiem pārdzīvojumiem caur augiem. Un mans tas iedvesmas objekts bija viduslaiku ilustrāciju zīmējumi, piemēram, mandrākas sakne, kas var tapt skulptūrā. Tāda kā terapija, godīgi sakot, ir sanākusi man no čūskām līdz liesmiņai viss spektrs, kas divu gadu laikā ir izdzīvots. Savukārt Rasa Jansone izveidojas kolāžas un altāru divmātē, kā robežas starp sakrālo un ikdienišķo. Šīs jaunās sērijas nosākums ir pusdienu kārbiņa Marijai. Jo, kā mēs zinām, Marija barotāja. Viņa baro ne tikai savu dēlu, viņa caur savu krūti pabaro visu kristiešu pasauli, visu civilizēto pasauli. Bet, protams, tā lielā sāpe un moka un grūtība sievietēm māksliniecēm vienmēr ir bijusi tā, ka šis te klasiskais itāļu renesansē līdz tādai apogēja izkoptais, skaistais tēls, ka sievietēm viņš vienmēr ir bijis sarežģīts, pretrunīgs. Bet kas viņai dod? Ko viņa ēd? Un mans mērķis bija radīt tādu Mariju, kur šī te pretruna izpaužās pilnā spēkā. Izstāde ilgs līdz 25. jūnijam. Anete Lesīte un Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.